sveiciens visiem. Esam kārtē reiz mežā. Grib jums parādīt. Šodien esam atraduši tāds nogāzies koks. Nogāzies koks. Līdz salieksim kameru bišķi uz leju. Šeit var smuku redzēt. Tā ir Austrijas agrena. Austrijas agrena var atpazīt pēc tā, kad ir sarkana virspus un apakša ir gaiša. Balta, mazliet varbūt kremkrāsas, brūnganīga. Un reku šeit mēs varam apskatīt viņš vēl vairāk. Šeit ir jau arī lielākas. Latvijā ir arī cits agriņa sugas. Kausiņa sēns, kur te mēs atceļam uz kvaļā. Un kā redzat, šeit ir diezgan padaudz šīs pavasara agrās sēnītes. Viņš arī mēdz būt vēl agrāk. Un mums ir arī šeit vēl. Visdrīzāk apiesim apkārt kokam no otras puses arī tur būs. Viņš šeit varētu būt saaugušas. Viņš ir uzturā lietojams, ēdams. Nu, cik nu viņām tur tā garš būs? Tas ir cits jautājums, cik viņa būs spēcīga. Viņš var lietot uzturā, kā ēdam sēni. Nav indīgi, nav bīstavri, arī viena samērā liela, arī šeit apakšā viņa viena ir ieaugus un, kā redzat, uz koka bieži izstās, ka viņas aug tā kā no zemes, bet īstenībā apakšā ir koksne, nolūzuši kokis strūdoši. Un ārstniecībā šīs sēnes ir izmantojams, ja viņas ievāc. Viņas izmanto jau no seniem laikiem. No seniem laikiem viņas izmanto arī ārstniecībā. Viņas sažāvē saber pulverī, teiksim, tādā ļoti smalkā pulverītī. Varat viņas vienkārši izžāvēt, saberzēt temperatūru. Tur nevajadzētu tādu baigi lielo. Tur nevairāk 35-40 grādiem. Izžāvējiet, saberziet pulverītī un jums iznāks kaut kas līdzīgs, tā kā streptocīta pulvers. Dažādām nedzīstošām brūcēm apstrādāt un pātrināt dzīšanu. Pātrināt dzīšanas procesu. Tāpēc kaut kā tā. Labi, vairāk arī nekur neredz. Un tad jau tiekamies citreiz. Tā tad ir arī Austrijas agrena.